Pusratā palikusi četru katastrofu pārvaldības centru būvniecības pabeigšana. 2. jūnijā atklātie centri Prieklē un Iecevā nav pabeigti, un objekti Ilūkstē un Dagdā pusotra mēneša kā būvdarba apstājušies. Nodrošinājuma valsts aģentūrā pat labam apsver iespēju pārtraukt līgumu ar uzņēmumu Rere Būve, kas par darbu prasa papildu finansējumu. Katastrofu pārvaldības centru izbūve ielgusi arī Saulkrastos, Rūjienā, Aizputē un Kandavā. Kopumā 8 centriem pirmais būvniecības pabeigšanas termiņš bija 15. mājas. Lai darbus pabeigtu, uzņēmums Rere Būve pasūtītājiem prasa papildu 200 000 eiro. Viņu prāti izmaksas, kas bija kalkulētas objektu uzsākot, ir nepietiekams, lai darbu turpinātu, kaut atlikuši ir mazāk par 30% šajā Ilūkstes Dagdas objektos, un pie šī ir jābilst, kad aģentūras attieksme būs noraidoša. Rere Būve lūgta nākamnedēļ iesniegt papildu informāciju par darbu izpildi pie esošajiem noteikumiem. Ja tas nenotiks, firmu brīdinās par līguma pirmstermiņa izbeigšanu. Uzņēmums skaidro, ka darba izmaksas ietekmējusi ģeopolitiskā un ekonomiskā situācija gan valstī, gan būvniecības nozarē. Plašāk situāciju skaidrosim panorāmā.